Ai, Andrejev un otra puse un dziesma Ave Pāli. Nu, tādā Ziemassvētku laikā mēs jau nedaudz par pavasaru sākam domāt. Ir muzikālā banka iesākusies otrdienā. Kaspars Mauriņš ir studijā un Normunds Pauniņš ir. Redz, cik mums saskanīgi uzvārdi, vai ne? Tieši sveiki, domāju, Kaspars, sveiki, draugi, kas mani dzird, Radio 2. Ēterā. Jā, ētrā, Normunds pie mikrofona. Normunds ir pie mikrofona. Tādā īstenībā labā noskaņojumā. Diezgan labā, jā, patiesībā. Smaidīgs, ar, gan bez dāvanām un bez lielās bārdas vēl. Saprot, es steidzos nenormāli. Par dāvanām es atcerējos tikai tā, kad es ienācu studijā un ieraudzīju uz super lielo eglīti, kas sniedzās līdz pašiem griestiem. Bet un ārpus pilnīgi, griestiem. Jā, pat ārpus griestiem, bet pilnīgi tā ceļu, ka pietrūks dažas mantiņas. Man bija tā ideja, ka katrs mākslinieks, kas nāk uz interviju, varētu atnest kāds katrs pa mantiņai un ielikt tajā eglītē. Nu? Tā ka visi, kas tagad klausās un nāks uz muzikālo banku vai vispār uz Latvijas radio, jo divas kādi interviju. Ņemiet līdz mantiņas. Normundi ieteikam. Ņemiet līdz savas mantiņas. Ņemiet līdz savas mantiņas. Redz, Normundi, pirmkārt jau apsveicu ar iekļūšanu finālā atkal. Jā, paldies. Paldies pirms... visiem, kas par mums balsoja. Cik es saprotu, pusgada, jā, pusgada garumā. Visa jaunā sezona. Jā, un mēs, laikam, bijām vairākas reizes pat pirmajā vietā, tā ka, nu, patiesībā tiešām liels paldies mūsu faniem par to, ka viņi joprojām mūs klausās, mūs sadzird un joprojām balso par mums, un tāpēc mēs joprojām esam pirmajās vietās. Jā, īstenībā jau, manuprāt, nu, cik es esmu paskatījies arī citur un citās radiostacijās un painteresējies, nu, dziesmu uzīmē mani ir visai populāra. Nu, tā liekas patiesībā, bet tā liekas, bet tā nav, jā. Nē, tā ir, kā izrādes, tas kā tā ir, jā, bet sākums gan bija grūts ar to dziesmu, saprot, nu, katram komponistam savu dziesmu jau ir tā kā tāds savs bērniņš, kas tikko ir piedzimis, un tur īsti nezin, kas no viņa sanāks, vai ne? Un tas pirmais laiks, kaut kādu pirmo mēnesi vai pirmās divu nedēļas vienmēr ir tāds, nu, tā kā, kas būs, kas nebūs spēlēs, nespēlēs, vienmēr tas tā kā satraucies, ir sevišķi pirmo nedēļu, liekas, ah, tā, neviens tas nespēlē, tā, nu, viss cauri, mana dziesma ir izbrāķēta, neviena nav vajadzīga, bet, nu, kā izrādas, tās lietas tik ātri nenotiek, kamēr līdz cilvēkiem tā dziesma nonāk, kamēr viņu sadzird, jā, tikmēr, nu, tas nav tik ātri, tāpēc, nu, paldies, jā, visiem vēlreiz, kas balsojuši par mūsu dziesmu, un, nu, tā. Ave Pali pirms diviem gadiem uzvarēja. Tā bija pirms diviem gadiem. Tas bija divi gadi apakaļ. Jā, es jau vairs nespēju. 12. Gads tas bija, jā. Gandrīz divi gadi apakaļ, jā, tas bija. 12. Tā bija muzikālā banka 2011. Un, tā, nu, jā, rīkojāmies viņa 12. Gadā. Nu, respektīvi, kā tev šķiet, kā es uzzīmēju mani dziesmai? Nu, manuprāt, jāiet ļoti labi. Es... Klausies, mēs te tās priedām, es neatceros ar ko, bet tev kaut kā redzētām meitenēm kopā tur labi sanāk. Nu, ar Rai Andrejevu bija tā toreiz pirmā vieta, un tagad arī ar Antrusta Fecku, arī dziesmai uzzīmē man tik tiešām, kā jau tu teici, arī muzikālajā bankā ilgi turējās pirmajā vietā un vispār grozījās visu laiku ap to pirmo trīnieku, man liekas. Nu, un to pārī ļoti ilgi turējās. Kāpēc tās meitenes ir ar manīm visu laiku? Nē, nu, vai tu varbūt tiešām tas tā veiksmes atslēga, ja tā to var teikt, ir tās meitenes. Kaut kādā ziņā varbūt tā ir veiksmes atslēga, bet lielākoties šis duets, patiesībā šī dziesma no sākuma viņa nebija tā kā dueta dziesma, tas nebija sākotnēji paredzēts kā dueta dziesma, un nu, neviens par to pirms tam nedomāja, bet tā bija patiesībā tā bija sakritība, jo tajā laikā es kaut kā ievēroju Antru, es ievēroju televīzijā, kad bija O-kartas skatu, laikam, jā, es nemaldos. Kaut kāds viens no tiem šoviem. Viens no tiem šoviem bija, un es viņu kaut kā ievēroju, un es sapratu to, ka jā, nu, šitas skuķis noteikti kaut ko sasniegs, un man patīk, kā viņi dzied, kā viņi izskatās, un tas man, tajā brīdī man tas bija tā kā, nu, neteiksim, mazs sapnītis varbūt, vai ideja, vai doma, nu, uzdziedāt kādreiz ar viņu kopā, un tieši tajā laikā, tajā periodā tap arī šī dziesma, un es izdomāju, kāpēc gan nepamēģināt, nu, ja nesanāks, bet tā kā sanāca, un Antra atnāca, un to visu izdarīja ļoti perfekti, manuprāt, tad es saprotu, kāpēc gan neļauju šai dziesmai skanēt duetā. Un tāds arī viss notika, nu, bez iepriekšēja, kā tu saka, nu, krimināla, ne, bez iepriekšēja nodoma. Bez iepriekšēja nodoma. Bez iepriekšēja nodoma, jā. Ar pistolē līdzīgi priekšmetu, tas bija mikrofons, tas bija mikrofons, tikai ierakstīt dziesmu. Ja mēs tā uz tom kriminālam aprindām, bet nekas krimināls tas nav, tas ir ļoti apsveicami, ka dziesmas top un skaistas dziesmas top, kas patīk mūsu klausītājiem, un lūk arī paklausāmies fināla dziesmu Uzzīmē mani. Vai vispār tā var būt, ka pāriet un ānā gaist?
Otra puse - Andris Stefēcs, ko nozīmē mani, un Normunds Pauniņš interesējās, kā tad tagad te viss notiks ar tām dziesmām. Es gribētu zināt, kādā veidā notiekās tas balsojums, kad paliek tās 25 un kā tiek atlasīts 15 un kā beigās mēs nopilstam aizpilīt. Visiem mūziķiem un visiem balsotājiem var pastāstīt, ka jau šobrīd līdz pat mēneša beigām, līdz 30. decembrim ritēs balsojumi pirmā kārta, kurā piedalās šīs 25 dziesmas. Jā. Un pēc tam 10 dziesmas, par kurām būs mazāk to balsu, tās atkritīs, paliks tad attiecīgi 15 dziesmas. Bet eksperta vērtējums līdz šim brīdim vēl nav līdz tām 15. Viņš sāksies, ka būs 15, ja? cik es atceros no citiem gadiem. Sāksies arī eksperta vērtējums, arī jau šo sestdienu būs pirmie eksperti. Okay. Tā kas būs pirmais eksperts? Kārlis Auzāns un Edgars Kramiņš. Ok, nopietni, Džeki. Būs jāpaklausās, vai ne? Jāpaklausās, jā. Sestdien, tas būs sestdien. Nu, savukārt, nedēļas raidījumos otrdienās un ceturtdienās pie mums viesojas mūziķi. Šoreiz ir Normunds Pauniņš, kā jau dzirdat mūsu ēterā. Ceturtdien būs jaunais Roberts Petersons, un mūziķi viesojas, nu tā, kā saka, lai parunātos par un ap būšanu muzikālajā bankā. Tas tā kā viens, bet otrs arī pašiem pavērtēt tās 25 fināldziesmas. Arī tu esi iepazinies ar šo te sarakstu. Vispār lielākoties, jā. Ļoti neseko vispār. Es īpaši nesakoju, bet tu zini, tās labās dziesmas viņas jebkurā brīdī uzpeld, vai ne, un viņas arī sadzird, jo viņas, nu, viņas skan viskaut kur, un tu vienkārši nevar paiet tā vienkārši garām, vai ne. Ja sevišķi, ja tev viņa patīk, ja viņa ir tiešām laba, un tev viņa patīk, tad tu viņā ieklausies, un viss ir kārtībā. Tāpēc man ir tapis top 3. Jā, ir tāps Normunda Pauniņa top 3, visiem mūziķiem ir tas top 3, un no 25 dziesmām viņš ir izvēlējies 3. Nu, mani gan drīz vai nepārsteidz šis te trīnieks. Patiesībā sāksim tā, ka neatklājot, kas tur tālāk būs, bet sāk, ko tu gribēji vēl? Es gribēju teikt, ka man tā kā es sāku klausīties tās dziesmas, man izveidojās tā kā top 6, vai ne, bet es varētu pat nosaukt, kas tajā top 6 vēl bija, kas netika top 3, tātad Marta Rītova, tas bija vakardienas koncerts, iespaidājis bijis koncerts. Kas bija koncerts? Nu, diezgan labs, jā. Varēja būt labāk. Ok, tālāk. Tad bet topā tu liktu Marta Rītova arī dziesmu. Top 6, jā, bet top 3 nē. Labi. Tad es ieliku arī mūziku, bet top 3 viņš arī neiekļuva, jo mūzika par to, ka viņi joprojām spēja radīt kvalitatīvu latviešu popmūziku, latviešu deju mūziku. Viņam trīs dziesmas. Un pie tam vēl trīs dziesmas viņiem. Nu, viņi ir ļoti darbīgi, un tas ir apsveicami. Un vēl man šī topā bija... Jā. Ko es neieliku, manuprāt, Igo Fomins, vai tik nebija ar kaut ko kopā, jā, bet... Ir Ivo Fominam ir... Igo bija kopā bija ar meiteni. Meitenes vēl pasakām, tic ar Jevke Rēvicu. Arī viņš duetus sāc citāt. Jā, viss kaut kā uz tām meitenēm. Nu jā, tas man vēl patīk, bet top 3 stāstīt. Sāksim tagad... ar trīnieku, jā, tātad trešā vieta nu, ir... Trešā vieta es piešķīru manai labai, varētu, es viņu uzskatu par labu draudzinu un arī labu cilvēku un labu dziedātāju un joprojām spiltu personību latviešu estrādes muzikā, un tā ir Aija Andrejeva ar dziesmu Es tevi. Tad otrā vieta... Mēs paklausāmies tagad. Paklausāmies, labi. Bet varbūt, kamēr mēs klausāmies, Bikuka, vai tu arī nevari pateikt vienkārši trešā vieta un viss? Es varu pateikt, tāpēc, kad es šo dziesmu esmu dzirdējis, kā viņa dzīvējā to dara. Es biju uz jaunā albuma prezentāciju, man senāca tā būt. Tur un, viņa tieši... bija teatrī, man. Nē. Kur viņai bija spīķeros, manuprāt. Ja tas ir vēl kaut kāds iepriekšējās albums. Nu labi, jau vienā, šo albumu tu biji uz prezentāciju. Es biju uz prezentāciju, un man, teiksim, šī konkrēta dziesma patīk ar to, ka viņa nav tā tradicionāla pop dziesma, bet viņa ir vairāk tā kā teatrāla, tā kā pa vidu starp teātru un pop, un ar savu attieksmi, un ar savu dvēseli, un, protams, pirmo vislielāko lomu nospēlē tas, ka tā ir Aija, vai ne, bet otrkārt dziesma, bet nu labi, Aija, es noteikti, top trīniekās viņam man obligāti bija jāieliek vienalga. Klausamies. Klausamies. Aija Andrejeva un Es tevi, un tikmēr studijā ir iesoļojis mūsu producents Maijas arī izskatā Ventspils kalendārs 2014 un Normunda Lodzu. O, paldies, tos mēs dabojam katru gadu gan rīzvēju. Jā, katru gadu jau jaunu kalendāru vajag, varēs likt pie sienas un atzīmē jau 25. janvāri, kad tev jābūt Ventspilī. Es tev novēlu to, es tev nezinu. Labi, es atzīmēšu kurā gadījumā. Bet atzīmē, ka tev ir jābūt.
Normunds Pauniņš ir studijā Muzikālā banka, un Normunda Pauniņa top 3 šī bija trešā vietā. Andrejeva, kas ir otrajā pozīcijā? Otrajā vietā ir vēl viena meitene, ar kuru es kopā dziedu duetos. Kāds pārsteigums, vai ne? Man liekas, ka tāda blatu sistēma. Bet, nu, es jau pats šā sākumā gribēju teikt, ka nu, tas izskatās it kā pēc blatu lietām, bet es vēlreiz atkārtoju, ka Aju Andrejevu joprojām uzskatu par vienu no spilgtākajām personībām. Un Antra Stafetska ir tā kā tā jaunā spiltā personība, kas noteikti būs tāda arī latviešu estrādē un nepaliks, nestāvēs uz vietas, bet attīstīsies un būs arvien labāk un labāk. Tāpēc viņai noteikti otrā vieta kļūda paradīze Antra Stafetska. Yeah. Yeah. Esam paklausījušies kļūdu paradīzi un Antra Stafetska, starp citu arī šai dziesmai Normunda nu, ļoti labi panākumi ir bijuši Muzikālās bankas topā. Es kaut kur manī, jā, topā. Bet patiesībā ļoti spēcīgs gabals, un cik es saprotu, tā ir Antra ir pati arī autora dziesmai, jā, ne, tas vien jau ir apsveicami. Ar mammu, manuprāt, bet vēl. Ar mammu ir teksta autori. Jā. Jā. Mm-hmm, tā kā, nu, jā, cepurnos arī Antrai, lai tad viņai veicās arī finālā. Bet tagad vēl pirms pirmās vietas noskaidrošanas mums tāda neliela rubrika, proti Gada notikums. Gada notikums, un Normunds Pauniņš no grupas otra puse ir šeit studijā. Jā, gada, not... gada notikums. Jā, gada notikums, nu, viennozīmīgi, ilgi nav jādomā un jāmeklē vārdi, tas ir... Grupas otra puse albuma, jaunā albuma iznākšana 1. maijā, kas jau bija gandrīz pusgada atpakaļ. Bet un nekas, joprojām tas ir gada notikums un patiesībā ļoti liels notikums priekš mums, jo mēs šim albumam gatavojāmies nu, kaut kāds 2 vai 3 gadus, nekādīgi viņš neiznāca, tam mums bija Amerikas brauciens, kas mūs izsita no sliedēm gan personiskajās attiecībās, gan arī muzikālajās attiecībās, tad mēs atkal savācāmies pie kaut kāda laiciņa, atkal sākām tā lēnām pie viņa strādāt, šis tas jau bija izdarīts, bet nu, lielākoties mēs lielākos darbus pabeidzām tieši pusgadu pirms iznākšanas un tāpēc tiešām liels prieks, ka beidzot tas ir noticis un šis albums ir iznācis. Nu, grupa otra puses, protams, nevar lepoties ar ļoti lielu albumu daudzumu. 20 gados 3 albumu, vai ne? Nekas daudz nav. Bet labāk, kas lēnāk, tas labi nāk. Bet tieši tā, labāk, tieši tā. Nu, nu, cerams, ka nākamajā gadā mēs būsim centīgāki un viss mums notiks divreiz ātrāk un ka nebūs jāgaida 3 vai 4 gadus vēl jaunu albumu. Tas ir tikai tavs vēlējums jaunajam gadam apņemšanās. Apņemšanās un arī, nu, es gribētu, ka tas tā būtu. Tu esi arī to novēl, lai tad jums top jaunas dziesmas, kaut kas arī top šobrīd jau, vai jūs tā lēnāk vēl guļat uz veciem lauriem? Mēs pagaidām, jā, pagaidām es guļam uz veciem lauriem. Es gan nezinu, kas notiek Ivara guļam istabā, nu, kur parasti arī top tās dziesmas, vai ne? Un Ivars arī nezin, kas notiek manā, vai ne, respektīvi manā kompjūterā. Bet, nu, es domāju, ka mēs katrs, nu, vismaz es noteikti kaut ko daru, un es ir pa brīdim uzmetu, kaut kādu uzmetumu man ir pilns kompis. Mm-hmm. Es domāju, Ivaram ir noteikti tāpatās, un vienkārši pienāks tāds brīdis, kad mēs saiesim kopā un parādīsim viens otram, ko mēs par šo laiku esam tur saražojuši un kaut kādas idejas. Un, nu, tāds parasti notiekās. Ko darīs pa Ziemassvētkiem nedēļa palikusi? Es būšu... Kā tu parasti? Ko tu parasti vispār darīsi? Parasti, nu, no bērnības Ziemassvētku man atsasējās ar to, ka tie tika parasti svinēti ģimenes lokā, un tā kā mana ģimene ir ļoti, ļoti, nu, katolisiskā, ļoti reliģioza ģimene, un es to visu zinu, esmu gājis baznīcu vēl arī padomju laikos, un, un tas man nekas nav svešs, tāpēc es centīšos šos Ziemassvētkus ieturēt, nu, līdzīgā garā, respektīvi aiziešu uz baznīcu, normāli, aiziešu mājā, uzcepšu tur, nezinu, trusi vai zaķi vai pīli vai neko tur dar tajā, tajā Ziemassvētkos uztaisīšu, nu, svētku galdu, un tad, nu, tad redzēs, varbūt meita pie manīm atbrauks ciemos, varbūt draugi vēl plus atnāks. Ja būs kopā ar savu tuviem cilvēkiem, es centīšos, nebūs jā, jāstrādā kaut kur. Nē, man nebūs jāstrādā, bet man ir jāstrādā uzreiz nākamajā dienā, pirmajos Ziemassvētkos. Tā kā baigi aizsvinēties nevarēs. Tāpēc tieši tā, tāpēc baigi aizsvinēties nevarēs, bet nu nākamajā dienā pēc koncerta tad jau nu gan varēs. Otrie Ziemassvētki un trešie galvā. Jā, jā, un jaunais gads un tā. Un atzīmēt svētkus. Lai tad jauka svētka, un vēl mums Normunda ir tā pirmā vieta. Nu, pirmā vieta šoreiz nav nekāda blatu sistēma, šoreiz tiešām pēc nopelniem, jo un pirmo vietu es atdodu Donam ar dziesmu Māsa upē. Nu, man patīk šī dziesma tiešām no visas sirds patīk, un patīk gan kā viņš zied, gan kā šī dziesma ir aranžēta, gan, nu, viss tas kopējais produkts. Man patīk to, ka Dons šogad tiešām ir parādījis sevi no vislabākās puses, un tiešām ir sevi pieteicis
paveicis diezgan nopietni latviešu mūzikas, latviešu estrādes vai popmūzikas vai rokmūzikas vienalga kādā lauciņā. Viennozīmīgi atdod viņam šogad pirmo vietu. Paldies, ka atnāci. Paldies jums. Vēlreiz priecīgi svētki. Un tad novēl arī tikties 25. janvārī Ventspilī uzskatās. Paldies, jā.